ir vēl te ir analizēta un varētu arī apspriest, bet es saprotu, ka mums ir zināt, ir jāpārās. Varbūt pirms sāk ir piebildīšu, vai kur tieši par Somiju, kas ir cik lūdzu. Pirms šīs sekcijas darba bija cita sekcija, kur tieši apspriešot par tautēm tikai citā raksturā. Un arī tikai pieminēt Somiju. Es kādu laiku esmu studējis Somijā un varu teikt, ka ja mēs runājam pa mūsu tautas morālo pagrīmumu, tad jautājums, ko darīt, es domāju, ka ir jāskatās uz mūsu dzīvēju kaimiņiem. Viņa tauta ir godīga, un tāpēc tā tukša aili, tāpēc, ka tā ir godīga tauta. Viņa attieksme ir pozitīva. Un jāsaka tā, un tur tas gaišums, ne tikai dzimuma plāzmas. Mana tēma ir kultūra vēsturiskie parki, kā lauku reģionu ekonomiku valsts. Latvijā ir vairāk nekā 1000 parku, kas ir laika gaitā ir aizmirsti, aizauguši, un tikai ļoti liela daļa tiek izmantota turismam. Tos populārākos visi zina, bet ir vesela rinda tādu parku, ko varētu izmantot tieši, lai būtu labu iedzīvotāji kādus ieņēmumus, gan līdz ar to arī sociālā vide uzlabotos. Un, lūk, tieši tādēļ es pievērsos šim jautājumam, izstrādājot modeli un aprobējot to Ziemeļvidzemes rezervātā. Tātad, pēdījuma objekts, kā es teicu, kultūra vēsturiskie parki, un mans mērķis tātad ir pamatot turismā maz izmantoto vai neizmantoto parku spēju būt ieņēmums. Un uzdevumi ir ne tikai teoretiski sagatavošo materiālu, bet ļoti liels pūls sagādāja iegūt datus, lai varētu tos apstrādāt, un metodas, kā varētu šos datus apstrādāt, lai varētu iegūt šos ieņēmumus. Kultūra vēsturiskie parki, tie ir, protams, cilvēku radošā gara meistardarbs. No vienas puses tas ir kultūras mantojums, bet no otras puses tas ir arī dabas mantojums, kurš sastāv no ļoti dažādām daļām. Tas gan kā arhitektūras darbi, gan monumentāla tēlniecība darbi, gan arheoloģiskie elementi. Un kā dabas mantojums, protams, arī gan kā fiziskie un bioloģiskie veidojumi, gan arī kā geoloģiskie veidojumi. Un, protams, arī augu un dzīvnieku pasauli. Kultūra vēsturiskie parki būtībā ir sastāv daļas, ja mums vērtē kā vērtība, gan lietošanas vērtība viņam ir, gan neizmantošanas un arī labvēlīgās ārējās vērtības. Nepieciešamība bija apskatīt šīs vērtības, lai varētu viņus novērtēt. Tajā pašā laikā tā nav tikai pašu vērtību, bet viņi ir arī rekreācijas vērtību. Un, jā, tas parks tiek izmantots, tad mēs varam priest par viņu vērtību no ļoti dažādiem aspektiem. Bet situācijā, kad mums šis parks nav izmantots, tad bija nepieciešams atrast metodas, ar kurām varētu viņus novērtēt. Lūk, izmantoju vērtību pārnes metodu, un no šīm metodēm tātad visvairāk noderēja gan netiešās izvēles metodas, ja, piemēram, ceļojuma izmaksa metoda, ja, gan rekreācijas pieprasījuma modelis, un arī tāpat tika izmantotas tiešās izvēles metodas. Lai šeit redzams dizains, kādā veidā notika šis pētījums. Iespējams, varētu uzreiz pārēt uz rezultātiem, bet lai būtu izpratne,
kādā veidā. Es tā īsumā, laika ekonomijas dēļ, ātrumā pāriešu kādā veidā. Tātad vispirms bija jānosaka etalona parka, nu, jānosaka pats parks, kurš derētu par etalonu. Ja? Un arī kā iegūt datus no viņa. Tālāk nepieciešams bija izstrādāt parku kritērijus, kā jūs var novērtēt. Šos kritērijus vajadzēja aprobēt un uzlabojot nākošos varētu visus parkus novērtēt. Zemvidvidzemes rezervātā, kā derīgi, apsakojot, kā derīgi turismam, tika atzīt 47 parki. Un šo 47 parkus tātad arī tika novērtēt. Jautājums ļoti sarežģīti bija ceļotāju skaita noteikšanai. Un tāpat arī bija jānosaka izdevumi naktsmītnēm, ēdināšanas iestādēm. Un turpmāk, kad tas bija noskaidrots, tad varēja izstrādāt pašu modeli, ievietot šos datus un tad arī modeļa rezultātu būtu redzami. Tātad etalona parka noteikšana. Izvēle krita uz Cēsu maiju parku, jo no visiem parkiem, kas Latvijā, un izceļieši ņemot vērā, kad interesi bija tieši par Ziemeļvidzemi, šis parks bija vienīgais, kas ienesa kaut kādus ieņēmumus. Jo baidzēja nelielu parku un tādu, ko varētu pēc kā varētu to datus iegūt, ko varētu pārnest pēc tam uz citiem parkiem. Tātad, un nosakot etalonu parku ar metodēm, ko ir iepriekš pieminēja, tātad tikai iegūti dati, kur plaši gan vietējo iedzīvotāju, gan ārkārtnieku tēriņu. Pirmo reizi verifikācija tika veikta 10 parkos un tie kritēriji tika uzlaboti. Un tālāk šie kritēriji, pēc kuriem 47 parkus vērtēja, ja, lūk, šajā vietā, šajā slaidā mēs redzam, ka galvenais četrām piesaistēm pēc dabas mantojuma, kultūras mantojuma, mākslīgi radītām piesaistēm un atbalsta struktūra tika vērtēja. Kā pašas klasifikācijas pēc šiem datiem piecās kategorijās. Tātad par klasifikēšanu notika pēc šādām pozīcijām. Kad dati tika apstrādāti ap programmas PSS, tātad situācija dzimnes Ziemeļvidzemes rezervātā parki tika iedalīti šajās piecās klasēs un parku nosaukumu lūk labajā pusīte 47 un ar krāsainām kociņām un plumiņām tika atzīmētas klases. Gluži līdzīgā veidā tika arī apstrādāti dati pēc izmantošanas veida. Un ir piecās kategorijās, kam piemērot tieši šie parki, kurus var izmantot izklaidēji vai saviesīgai atpūtai, jā, vai vienkārši tādā veselības uzlabošanai promenācijām. Lūk, pēc aprēķiniem tika noskaidroti gan ceļotājs skaits, gan Latvijā, Vidzemē, gan arī provizorītie skaitļi, cik tad gatavi būtu doties uz parkiem, gan arī to, cik ir vietējo ceļotāju un cik ir ārzemnieks. Kā arī aprēķināts investīcijas, viņas ar pamatojās uz maiju parku, un kā arī fiktētās izmaksas, tika noskaidroti dati, kad ievadīšanai tālāk modeli. Models ar pauzīm programmu tika izveidots tā, kad kurš sastāv no trijām daļām. Vien
statiskā daļa ir vācis modulis, dinamiskā daļa ir attīstības projekta modelis un trešā daļa ir integratīvo rādītāju modulis. Statistiskais moduls ļauj stimulēt iespējamo maksimālo potenciālo iegūstamo ieņēmumu apjomu, balstoties 2009. Gadu, kā es pirms tam atzīmēju. Un izdeju datiem par šo gadu visu kultūru vēsturisko parku apmeklējušo turistu kaimu aplēsēm. Šis modelis ļauj aprēķināt noteikta kultūru vēsturisko parku apmeklētāju skaita potenciālo finansiālo pienesumu, ko tie varētu radīt kultūru vēsturisko parku apmeklējumu gaitā. Šajā modelī, izņemot pēc atšķirībām izceltu grupā, tā kā es teicu vietēji vai ārzemnieki, tika pieņemts, ka visi kultūru vēsturiski apmeklētāji sniedz vienādu finansiālo pienesumu. Un atkarībā no tā, vai parka apmeklētājs ir vietējs vai atbalstu apmeklētājs, mainās ceļa izmaksas un potenciālā vēlme iegādāties pakalpojumus. Statistiskais modelis ietver arī dinamiskā modeļa pazīmes. Tajā iespējami mainīt simulācijas startu mainīgos, uz ko ir ceļš pievērst uzmanību. Līdz ar to šīs modeles nav vienreizējai lietošanai tā. Vienkārši runājot, viņā ievadot jaunu datus, viņš strādā. Tā kā, līdz ar to mēs varam jaunus datus, ievadot jaunu datus, un tie būs aktuālākos skaitļus. Viņu šo modelu var izmantot gan vienam parkam, gan tā, kā es to izdarīju, parku grupai. Stimulācijā iekļauta bija tāda simulācija starp mainīgiem, ka turistu skaits gan Latvijā, gan turistu skaita proporcija līdzemē, jo, diemžēl, tikai 2009. Gadā pirmo reizi sāka iegūt statistiskos datus par tuvāk reģioniem. Vēl ir šim tie dati vairāk koncentrējās tā pa visu Latviju, bet reģionu, kur visvairāk nepieciešams, tie statistiski dati nebija. Un man cits idejas nebija, kad bija jāizmanto šīs pirmie statistiski dati, lai vismaz proporcionāli aprēķinot, cik tie varētu būt. Dinamiskais parku attīstības modelis ļauj simulēt iespējamā mērķiecīgā parku attīstības projekta scenāriju. Jo lieta tāda, ka vienā gadā nevar visu tos parkus iestāt. Tad līdz ar to tā ir pakāpēdiet, un šī pakāpē arī šajā modelī iespējams modelēt, ja, kā visu katru gadu pieprasmētas. Ja. Un tātad šajā modelī, kā es teicu, var mainīt apmeklētāju skaitu. Pie tam ir tikai paša apmeklētāju skaitu, viņu vēlmi, arī vēlmi maksās, arī tāds paredzēt. Tātad vispirms, cik tas būtu reāli, kā tas būtu, un otrs vēl parkā apsakujot, vēl arī noskaidrot tik vēlmi maksāt. Līdz ar to arī šis variants, kad cik viņi ar mieru maksāt, tas arī tiek ietverts modelī. Un simulācija arī iekļauts arī indikatīvais modelis, kad ļauj dinamiski mainīt inflācijas un diskonta rādītājus. Un inflācija iespējams koriģēt atbilstoši ekonomiskām prognozēm katrā no simulācijas soļotas gadiem. Tajā pat laikā diskonta likme ir fiksēta, kas nozīmē, ka šo rādītāju iespējams mainīt, izmainīt vienīgi stimulācijas starta pozīcijā. Ņemot vērā inflāciju, tagad ne, tiek noteikti iespējama nākotnes ieņēmumi un pozīciju. Savukārt diskonts uzrāda reālo pozīciju vērtību pašai pēc gada vērtībā. Tā, un modeļa rezultāti tika man apstrādāt Latvijas, bet tā kā šodien jau ir jaunais gads, tā kā es gala rezultāts esmu pārvērts jaunajā mūsu naudiņā. Un parādījās tādas tāda informācija, ka ja mēs izmantojam turismā vienu parku, tas nozīmē, ka mēs varam iegūt no 32 līdz 34 aptuveni, 48, un ar vairāk 1000 eiro. Kad es salīdzināju viņus arī ar citām valstīm, piemēram Vāciju,
tas ir ļoti tuvu. Tā kā teikt, ka nu, aprēķini kaut viņi ir aptuveni, bet tomēr parāda reālo iespējamo situāciju. Un, ja mēs izmantojam 21 parku kā ķēdi no 47, tad atlas ir 21, un tad to 21, ka izmantot aprēķinot. Tad šī summa ir jau pieaugot nopietni, ja, kas ir no 736 tūkstoši eiro līdz pat vienam miljonam. Un parādīja vēl to, kad investējot 30 gadu periodā noteiktu summu, pat tev atkalnis ir 10 gadu laikā. Bet, ja mēs kā ķēdē, tad tas atkalnīšanas laiks ir daudz ātrāk, pat 35 gadiem. Un galā rezultātā, tātad kopīgā summa, kad galā rezultāta ir 10 gadiem, cik var iegūt ieņēmumus, tātad šī summa ir ap 12 miljonu, gan ir 30 miljonu, un ja mēs ņemtu vēl vērā vēl to vēlmi, ko ar mieru būtu maksāt topošķie ceļotājus parkiem, tad šī summa būtu vēl lielāka. Nu, un tas nozīmē, kad kultūra vērtības parki var būt kā lauku reģionas ekonomiskais atbalsts. Tāpēc. Paldies par interesanto ziņojumu. Es nešaubos, ka tas izraisīs jautājumu vētru un arī, protams, interesi no pašvaldībām. Un cik tādi lūdzu klātsošiem komentāri, diskusē, jautājumi, vēlējumi? Nebūs. Es pie kāpijas pausu noteikti izmantošu izdevību pajautāt gan par to diskonta likmi, gan arī utopisko un varbūt to bēdīgo scenāriju, jo, protams, ka tie cipari jau izskatās ļoti jauki, bet mums ir blakus faktori, kuri arī ir jāņem vērā, un, protams, tie scenāri atkal ir jāmodelē, un atkal tādrē situācija mums būs faktori, kuri ir jāuzlas, bet arī tā jautājums lūdzu. Jā, man bija viens jautājums, tātad no tiem potenciālajiem 21 kultūras parka, nu, kuras varētu, tā kā nosaukt, kuriem ir vislielākās izredzes, tur varētu uzsākt šo te darbību, kas nestu šos ekonomiskos iegūmus? Tā. Pirmā kategorija, pirmā klasē, ir parki, kuri ir zilā krāsā. No tā, no tā viens var redzēt, ja? Tātad, tas ir 31. Parks, ja? Nākšēni, 5. Braslavs, 27. Modis. Tā vēl kā zinām, var ķerīs. Atkarībā no krāsas, un varat pateikt pakāpes, no augstākā pakāpa, kur ir viss, un tā pakāpa viss būtlai. Pašā pēdējā pakāpē ir ielikti piektās grupas, kurus var izmantot, bet tur vajadzīt vairāk tātad līdzekļi, vairāk darba nepieciešama, bet tajā pašā laikā arī nav norādījuši, viņus tomēr var izmantot. Tā kā tie no tāda perspektīva nākotnē labākais laikos. Tas ir par investīcijām. Jā, jā. Klientas tās investīcijas plānās. Tad ļoti tā steidzīgi teikt, varbūt nesaklausījāt. Tātad pamatnē ir Maija parks, viņa ieņēma. Un viņa tie ir tās investīcijas, kuras ir ieliktas tajā Maija parkā. Džamberam. Es tieši par to gribēju jautāt. Jā. Cik ir tas cipars, zinat? Jā. Viņš ir liels? Viņš nebija liels, un viņš ne tikai vienā gadā. Domāju, viņa. 70 tūkstoši katru gadu. Es iedomājos, es tūlīt nosaukšu. Domāju, ka tāds priekšā man viņš ir, bet ne. Laikam nebūs paņēmi. Apmēram, tur tā, vidēji 17.900 vienā gadā. Tas ir pirmā gadā. Otrā gadā nāk lāt nākošā porcija un kopumā aptuveni ap 45-50 tūkstoši lāt iznāk trim gadiem, bet tas nav vienā gadā, otrā un nākošā gadā. Tādā
nu, veidā. Un tas ir vēl pie nosacījuma, kad ir ļoti labs atbalsts no pašvaldības puses un tā tā. Tā, tā tad kritērija, kāpēc ņēmu šo parku, ja? Viņš tikai izmantots, viņš bija Viņš ir dabūjis dzilo karogu. Viņš ir uzskaitīts kā viens no 100 labākiem kultūrvēturiskiem parkiem. Ja? Tātad, un, protams, tāds parks nevar būt labākais, ja viņa zinātu tur iegūtīt. Es neteikšu, ka Cēsu pašvaldība ļoti dāsna. Krīdze. Dāsni, bet viņi saprata šo te nozīmību. Jā, mums vienmēr ir būtībā parki cēstīs tāds pēris. Jā, citur paskatīsimies, es ieteiktu, citur neskatīties, bet skatāties uz mūsu parkiem, viņi ir ļoti sakot. Jā, es dusiņu zinu to Cēsu pašvaldības attieksmi, tāpēc tas tā jāstāk. Parka mūzei, tas tā ir mums tā. Jo tas nav visās pašvaldībās. Jā, protams. Tāda attieksmi. Tieši tā, un apsekojot visus parkus, apsekojot arī pašvaldību attieksmi, jā, teikšu tā, ir dažādi attieksmi. Un tomēr teikšu, ka latviešu cilvēku mīlu skaistu, vairāk vai mazāk viņi visi rūpējās. Tādas vietas, kur nu nemaz, es nesastāvu. Cita lieta, ka laukumus ir nabadzīgi un tieši tāpēc man šis darbs top un es vēlos iedvesmot tos pašvaldības vadītājus, lai viņi pievēršās. No citas puses, kad var iegūt arī nautiņu tiem cilvēkiem, kas tur dzīvo, un kad līdz ar to arī tā sociālā vidi atbilstoši mūsu konferences moto, tātad ir sociālā vida būtu, ir ieņēmumi. Es atkāršu tomēr jautājumu, vai es gribēju pajautāt, kā tie ieņēmumi īstenojās, no kā viņi notiek, tas nozīmē, ka visi parki kļūst maksas. Tas ir attiecot pēc uz maju parki, jā? Nē, jūs par 47, par ko jūs, kur jūs esat par 47, no 47 tika atlasīt 21. Labi, kaut vai 25. Jā, un jautājums ir, nezinu. Jautājums ir, kā tie ieņēmumi īstenojās. Vai katrā parkā sēž tatuks un salasa no apu, ja tie ir nu, oportunie, nu, tie ir kā iespējami? Tie viss šis te ir sapnis. Šis ir sapnis, tad ir ko varētu jābūt. Bet cilvēki skatot, ja mums ja to monetārā veidā izskaidro. Ja saka, ka tam nav vietība. Jā, tas tiek pateikt, ka cik un cik tas varētu maksāt, viņai citām acīm skatās. Nu, mēs esam ekonomisti, tomēr, ja tajā parkā tiešām ienāk tas turists, kurš par kaut ko ir gatavs maksāt, tad ja viņš ienāk ne tikai tajā parkā, viņš ienāk tajā pilsētā, ja? Jā. Un to naudiņu viņš reāli atstāja tajā pilsētā, tāpēc es arī jautāju, ja jūs novērtētu parku šādā viedo, no šāda skatu punkta, cik tas dod sabiedrībai, ja? Tad jā. Jūs vērtētu to, es sapratu jūs jautājumu. Bet ja jūs sakat, ka būs 9 miljoni no parkiem, tad es saprotu, ka tur katrā sēdēs tam tuks un vāks par centiem. Ja skatītos nevis šajā rakursā, bet to skatītos tā, kā nu, strādējam vēl projektu citā vietā, tas ir ķemmēr nacionālā parkā. Tur tas skatiet, bet citādas jau reālāk, ja? Jo tur konkrēti, cik maktā viens, otrs, trešais, tad nu, tas ir cits rakurs, tad šeit tie, tas fantastiskais skaits, viņš iespējams, ja viņu izķīdāt, viņš citādāk būs. Tas nozīmē, ja es paņemtu jau smalkā pa katru vietu, par benzīnu, par naktsmītni, tā. Palkā. Tad arī apskatītu tātad nodokļu sistēmu, bet tā ir cita opera. Es domāju, tad, ja palaiž jau uz kādu parku jau reālā dzīvē, ir iespējams izskaidrot visu. Tas vienkārši
Tur jau bija nacionālā parka. Man ir jautājums, vai no šiem parkiem jūs atzīstat kādu par neperspektīvu, kurā varbūt vajadzētu mainīt šo tādus pamatnes status un slēgt kā parku? Viņu varētu mainīt, ņemt šo modeli. Bet jūs atradāt nādu, kurš nevajadzētu kādu parku uzturēt, bet varbūt uzlikt divas, nezinu, debes skrāpjus. Vai ir dzīvokļu mājas un tā tālāk. Bet es domāju, ka tas noteikti jādara. Un no, es neuzķēru, ka šis modelis ir ideāls, viņā vēl, šis tas arī, bet tur vēl var vēl pilnīt klāt vēl, līdz ar to tuvāk īstenībā. Paldies par stāstījumu. Diskusija noteikti vēl turpināsim. Paldies par stāstījumu. Sarpītis klāts. Paldies. Un sapkārtīt klātsošiem, ka piecos ir paredzēta mūsu kopas kundze. Ar gadu ziņojumu vispār. Paldies par uzmanību, paldies par piedalīšanos un jautājumiem.